Mārupes rezidences – moderns, videi draudzīgs un jaunām ģimenēm piemērots dzīvojumu māju ciemats. Esiet sveicināti jaunajā ciematā Mārupes rezidences. Mani sauc Ralfs un es pārstāvu kompāniju Vestabalt. Šodien es jums vēlos parādīt šo projektu, pastāstīt par tā priekšrocībām un izcelt galvenās detaļas. Mājām unikālu raksturu, elegants un plašumu dod ēku dzīvojumā zona, kurā ir vairāk kā 6 metru augsti kriesti, plaši logi un veramās vitrīnas ar izeju terasēm. Ēkā ir 2 stāvi, 4 guļamistabas, 2 sānmezgli un plaša terasa. Kopējā mājas platība sniedz līdz pat 200 kvadrātmetriem. Katrai no ēkām ir pieguļoši plaši zemesgabals, kā arī nojuma auto novietošanai. Īpaši uzmanība tiek pievērsta katras mājas funkcionālajiem plānojumam, novietojumam, ģenerālplānā, labiekārtējumu elementiem un fasāžu risinājumiem. Māju fasāds ir veidots 2 toņos – brūnā tīkoka krāsā un sudrabota melnā tonī. Šis ēks ir projektēts kā tradicionāls formas koka karkas stāvbūves mūsdienīgā izpildījumā, nodrošinot augstākos energoefektivitātes standarts un būvniecības kvalitāti. Projekta lielākā pievienotā vērtība ir tā atrašanās vieta. Mājas atrodas klusā meža ielokā, tāpat laikā nodrošinot attīstītas infrastruktūras priekšrocības. Pie katras no mājām ir pievilktas visas pilsētas komunikācijas, asfaltēts ceļš un veloceļš. Turpat netālu atrodas autobusa pietura. Ja jūs vēlaties redzēt šo projektu klātienē un pārliecināties par tā kvalitāti personīgi, lūdzu sazināties pa informāciju, kas norādīta zemāk.